Rudenī sācies pirms nedēļas noslēdzās Olimpiskā centra Limbaža ikgadējais basketbola čempionāts. Šajā sezonā tajā startēja 10 komandas, gan limbažnieki, gan citu novadu basketbolisti, un līdz medaļu izcīņai tika Metālu Pasaule no Cēsīm, basketbola klubs Salatsgrīva un 2 Limbažu komandas Spartaks un Limbažu ceļi. Visas tās 8 komandas, kas bija play-offos, mierīgi varēja šodien arī spēlēt un cīnīties par finālu. Tā kā, man liekas, šosezon tiešām ļoti interesants čempionāts. Mums iznāca ļoti līdzvērtīgas komandas un uzvarēja stiprākie šogad. Par bronzas medaļām cīnījās salatsgrīvieši un cēsnieki. Ļoti arī līdzvērtīga spēle. Punkts punktā gāja līdz 4. 7. vidum apmēram, kad Salatsgrīva izvirzījās vadībā, un tad jau viņi tur samet trīnīšus, kā saka, un tad arī beigās uzvarēja. Savukārt spēlē par čempionāta šīs sezonas uzvarētāju titulu tikās limbažnieki Spartaks un Limbažu ceļi. Jau spēles sākumā Limbažu ceļu basketbolisti izvirzījās vadībā, un lai arī brīžiem rezultāts bija diezgan līdzīgs, un, protams, abas komandas bija noskaņotas tikt pie zelta, tomēr ceļinieki rādīja savu meistarību. Spēlētājiem vairāk kārt izdevās veiksmīgi 3-punktu metieni, kas arī ļāva izvirzīties pārliecinošā vadībā. Un tā ar rezultātu 67-90 par čempionātu uzvarētājiem kļuva Limbažu ceļi. Arī sezonas vērtīgākā spēlētāja tituls basketbolistam no šīs komandas Gatim Zlemetam. Abas komandas ir vienas no senākajām čempionāta dalībniecēm. Līdz fināla spēlēm tikuši daudzkārt, un Limbažu ceļiem šī bija 3. zelta uzvara. Mēs neesam pat parasti basketbola komanda, mēs esam jau no 11 gadiem kopā, jau daļa mēs esam 20 gadus jau draugi un komandas biedri. Tā kā mums, protams, katrs tāds panākums ir mazā uzvariņa un super, šovakar būs jautri. Kāda bija tā spēle? Īstenībā mēs bijām ļoti fokusējušies no pirmās minūtes, mēs aizgājām priekšā tas, kas bija, un tad jau viņiem nācās visu laiku dzīties, viņi epizodiski pievilka, bet mēs atkal tikām prom. Kopumā, ja tā no skatītāja viedokļa neizskatījās baigi saspringi, bet es biju visu 40 minūtes spriedzē, jāsaka. Un viss čempionāts kā pagāja? Jāsaka, ir perfekta sezona. Mēs sezonas vidū vinējām arī OC Limbažu kausu, arī grūti, arī pret Spartaku, un tagad 2. čempiona tituls. Mums ir bijuši lieliski komandas pasākumi sezonas laikā, tā kā neko vairāk nevar vēlēties. Spartaka komandā savukārt pēdējos pāris gados pamainījies spēlētāju sastāvs. Pagājis zināms laiks, kamēr visi saspēlējušies. Pelni līdz finālam nav tikuši, tomēr šo sezonu jau atkal jutušies pietiekami spēcīgi, lai uzvarētu. Mazliet tāda bēdīgi, jo zinu, ka mēs varējām dabūt pirmo vietu, bet mums arī sanāk 4 džeki pietrūka, kuriem bija traumas un arī bija ārzemēs uz darbiem, tā kā es zinu, ka mēs varējām tiešām par šo komandu cīnīties. Plus arī tad, kad bija kausa izcīņa, mums vēl tuvāk spēle pret viņiem bija, un mēs domājām, ka dabūsim tādu revanšu uzvariņu. Viņi dabūja to mazo kausu, un mēs dabūsim lielo, tāpēc ir tāda, varbūt netik forši arī sajūta par to 2. vietu, bet tā ir. Tālu tikām vismaz. Kāds vispār bija čempionāts šogad? Es teiktu, ka varbūt bija mazāk komandas nekā no iepriekšējiem gadiem, bet noteikti ir kaut kādi jaunie džeki savākušies jaunajās komandās, un viņi varbūt nav tik aktīvi kā agrāk citas paaudzes, bet tāpat daudzas komandas kaut ko ir atraduši un ir tāds sīvāks, es domāju. Arī pusfinālos to varēja redzēt, kad spēles iet līdz 3 mačiem, kad ir ļoti plašs cīņas. Čempionāts noslēdzies, sportisti var atvilkt telpu un krāt spēkus vasarai, kad Limbažos notiks 3-3 basketbola turnīra āra laukumos. Tādi plānot vairāki, arī jau tradicionālais Limbažu pilsētas svētku turnīrs.